Gada sākums, jā, ir diezgan tradicionāls laiks, kad budžeti nepildās. Jā, kā uzņēmumiem, kā veikaliem, kā benzotānkiem, droši vien tāpat arī valdībai. Tas, starp citu, ir diezgan neparasti Latvijas valstī, ka nepildās budžets, jo mums ir tāda ļoti konservatīva budžeta veidošanas politika. Vienmēr budžets tiek veidots ārkārtīgi piesardzīgi, tās prognozes vienmēr ir vienkārši tā kā ļoti neambiciozas un tam līdzīgi. Līdz ar to tas, ka budžets nepildās, tas tiešām ir pamats satraukumam. Šis ir tas brīdis, kad ņemt visas birokrātiskās iespējamās grūtības nost un skatīties izdevumu samazināšanā, nevis domāt, kā varbūt kaut kādus pielikt kādu nodokli vai nodevu. Finanšu ministrija konstatējusi, ka šā gada janvārī valsts ieņēmumos iekasēts par 29 miljoniem eiro, jeb 2,2% mazāk nekā bija plānots. Plānotais apjoms nav sasniegts pievienotās vērtības, muitas un akcīzes nodokļu ieņēmumos. Dažās jomās gan plānu izdevies arī pārpildīt, piemēram, no uzņēmumu un iedzīvotāju ienākumu nodokļiem, kā arī no alkoholisko dzērienu akcīzes nodokļa. Tomēr kopumā valsts ieņēmumi nav tik lieli kā plānots. Tādēļ lielais jautājums – ko iesākt, ja valsts budžeta plāns nepildās? Kā domā tu? Raksti komentārā! Šis ir ļoti tāds principiāls jautājums, jo mēs redzam, ka iepriekšējos gados, lai kā te gājis, bet tie apkārtīgi apstākļi bija tādi, kad gan Covid laikā nāca, bija atļaujas arī valstu budžetiem vairāk aizņemties, un arī, inflācija parādījās, un naudas masa plūda iekšā, un arī politiķi diezgan tā brīvām rokām tērē. Tagad tas svārs pagriez uz citu virzienu. Tas galvenais vēstījums šī brīdī ir tāds, ka vajadzētu īpaši atbrīvot rokas visiem uzņēmējiem tādā aspektā, ka tiešām izravēt ārā visāda veida birokrātijas, aizliegumus, kaut kādas nevajadzīgas prasības, jo tajā brīdī, kad nopelnīt naudu grūtāk, tad ir jādod papildus stimulu, lai bizness var rosīties brīvāk, lai biznesam nav jātērē neviena minūte, neviena stunda uz kaut kādām liekām darbībām, lai var visu to koncentrāciju izdarīt tieši uz pašu biznesu. Tā ir viena lieta. Un otra lieta, šis ir fantastiski labs brīdis tiešām samazināt izdevumus, gan publiskā pārvaldē, gan pārskatīt dažādas tāmes, vēl kaut ko tieši tēriņu ziņā. Respektīvi, tas vēstījums ir nevis skatīties, varbūt, ka nepildās budžets, tagad kasīt galvu, ka varbūt ir atkal jāpaliela nodokļi, bet atbrīvot rokas biznesam un pastīties, kurā vietā var samazināt tēriņus. Bet, protams, šis jautājums arī ir politisks, jo, arī vienai no vadošai partijai, kas ir vienotība, viņai liels, un es pieņemu, ka arī ne tikai viņai, bet vienotība ir viens no tām galvenām lokomotīvēm, kurām ir liels atbalstītāju loks, ir tieši cilvēki, kas strādā publiskā pārvaldē, un savā ziņā tā arī vienotībai, kā šī brīža vadošai partijai, ir tāda izšķiršanās. Vai tie politiskie lēmumi būs orientēti uz tiešām tādu Latvijas attīstību un tādu pareizu pieeju šī momentā risinātās lietas, bet tad būs savā ziņā arī tāda sadursme savā ziņā ar vēlētājiem. Tas jautājums, vai politiķi ir tam gatavi, bet šis tas moments – atbrīvot rokas uzņēmējiem un samazināt izdevumus. Tādam milzu satraukumam nav pamata. Tur tie pāris procenti pirmajos mēnešos es pieņemu, ka tur vēl ir par ātru kaut kādus izdarīt tādus skaļus secinājumus. Sekas, kuras mums ir dēļ pašizmaksas palielināšanas, energoresursi, inflācija liela, kur ir bijusi, un finanšu sistēmas kolaps, tas daļēji ir tā sekas, to lietu, to parādību, kas saka sekas, kuras mēs dabūjām uz galvas 22. 23. gada.
Ekonomika ir inerta. Ja? Nu, nav tā, ka tikko mums kaut kas parādījās un mums uzreiz ir sekas. Sekas mums šogad, es domāju, īstenībā tikai parādīsies. Ja? Pašizmaksas palielinājās, mēs zaudējam eksporta tirgus, ja? Un, protams, tas prasa kaut kādu laiku. Līdz ar to es nedomāju, ka tas ir kaut kā par to jābrīnās. Ja? Jāņem visu kompleksu, ja? Un jāsaprot to, ka droši vien mūsu plānošanā, ja? Ieņemu daļas plānošanā, tie faktori nebija kas saka, nopietni novērtēti. Ja? Es domāju, ka mēs uz priekšu arī redzēsim problēmas ar budžeta pildīšanu, tāpēc, ka ekonomika, ja, mūsu biznesa ražotne un tā tālāk, kas neatiecās uz valsts pasūtījumiem un uz budžeta pasūtījumiem, ja, viņa cietīs un cietis ļoti, ļoti smagi, un man tā liekas, ka ilgu laiku. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.